Labrīt. Vienošanās par lielu amatu sadali, varbūt tad ar to tiešām arī iesākam tādu salīdzinoši silta ziņa no vakara. Tas iezīmē premjerministrs kaimiņu Igaunijas tātad Kajas Kallases vārdu kā potenciālo Eiropas Savienības galveno diplomātu. Kā jums šķiet, ko mums kā Baltijai no tā varētu izdoties iegūt? Nu, skaidrs, ka Kallas ir ļoti tuvu Krievijas robežai, un līdz ar to viņa vienmēr ir paudusi bažas par Baltijas, Somijas, Zviedrijas aizsardzības spējām un stāvokli. Nu, kādreizējiem, varbūt Krievijas draudiem, un tas, ka viņa tur būs, tas Latvijai, protams, ir ļoti izdevīgi. Vai viņa tur būs, to rādīs Eiroparlamenta balsojums. Nu, skaidrs, ka balsojums bez šaubām ir tas, kas ir tā atslēga. No tā varbūt izriet arī no tas, kā jūs ar kuru politisko grupu tad beigās esat izlēmis būt kopā. Es nezinu, vai tu tas frakcijas balsojums vai grupas balsojums pastāv, vai jums pašam individuāli jālēmi. Vai par šo jūs kaut ko varat vairāk atklāt? Pirms kādām pāris nedēļām vēl nebija īsti skaidri. Es varēšu atklāt visticamāk, tas būs skaidrs pēc nedēļas vai divām. Un es atceros savus solījumus vēlētājiem. Ko tad es solīju? Es solīju, kā saka, atbalstu ģimenes vērtībām, brīvu valsts savienībai, pa kādu kādreiz cīnījās Šumans un Adenauers pret federalizāciju, zaļā un klimata kursa revīziju, par migrācijas ierobežošanu, un tikai ar tādu politisku grupu es saistīšu savu nākotni, kas šo varēs realizēt. Un tādas politiskas grupas Eiroparlamentā ir. Nu, vairākas, acīm redzot, kam saskan šīs. Man ir uzrunājuši. Es man liekas, manā politiskajā karjerā ilgajā nekad neesmu bijis tik uzrunāts kā patreiz. Man ir uzrunājuši dažne dažādu valstu, dažne dažādu politiķi, kas ir ļoti interesanti, patīkami. Nu, nav tā, ka kāds no viņiem pārliecinošāk uzrunā, un jūs jau sliecaties varbūt uz kādu pusi? Nē, man pirmais ir solījumi vēlētāji. Par mani nenobalsoja daudz cilvēku, bet tie ļoti cieti, domājoši atbalstītāji, kuri skaidri zina, ka es savu līniju nemainīšu. Un tāpēc man tas ir ļoti svarīgi. Bet kā tad jūs izvēlēsieties, kuram tad teikt to jāvārdu? Nu, tas notiks līdz 15. jūlijam, kad sākās 16. līdz 18. jūlijam Strasbūrē pirmā sesija, līdz tam tas viss arī būs skaidrs. Un visticamāk to varēs redzēt Eiroparlamenta mājas lapā, kur viss ir publiski redzams, gan grupas, gan palīgi, gan kā jūs droši vien jautāsim pa komandu. Jā. Jā, nu, kā jau pats iesākā, tad arī jautāsim droši vien. Jā, esat jau sakomplektējis. Es negribu saukt uzvārdus, es vienīgi varētu teikt, ka mana Rīgas biroja vadītāja būs Māja Armaņeva. Viņa ir diezgan labi rezultāti bijuši gan saimes vēlēšanās, un es domāju, un arī šajās vēlēšanās viņa dabūja diezgan daudz krustiņas. Viņa ir jauna perspektīva. Es vienmēr esmu mēģinājis savā komandā vākt jaunus un perspektīvus cilvēkus. Mēs jau esam izvēlējušies biroju, mēs sākuši esam viņu iekārtot, kaut arī finansējums būs tikai kaut kur augusta vidū, bet nekas, mēs sākam jau šodien strādāt. Vēlēšanas ir beigušās, sācies darbs. Vai arī domājat, kurās komitejās gribētu darboties? Kā es vēlētājiem solies, esmu visiem, kas man uzrunā, teicis, ka mana interese ir pirmkārt lauksaimniecības komiteja, otrkārt transporta komiteja. Vislabāk būtu abās, vienā kā pastāvīgais, otrā kā aizvietotājs tādi kārtība Briselē. Tā kā es ceru, ka es tās pozīcijas arī iekarošu. Nu, ja par šo jauno Eiropas parlamentu sastāvu, šad un tad jau tas, protams, ir vētīts un runāts, bet nu, tomēr jūsu vērtējums Latvijas deputātu kopas vai no Latvijas ievēlēto pārstāvu izlases kvalitātei, kas nokļūst šajā jaunā Eiropas parlamentu sasaukumā. Kā jums izskatās tie, nu, teiksim, partneri nacionālā līmenī? Nu, vismaz nav vairs Rubiks, Mamīkins vai Ždanuka, jā, tas jau ir daudz. Un tas, kad Latvijai tikai 9 deputāti, pavisam ir 720, bet pats lielākais gandarījums ir par to, ka labējie spēki ir ieguvuši nesalīdzinām lielāku daudzumu, nekā tas bija iepriekšējā parlamentā. Ja, piemēram, Renew ir pazaudējusi ap 20, Zaļie ir pazaudējuši ap 20, toties ID un ICR ir ieguvuši vairāk kā 20, respektīvi,
tūpies 100 deputātiem ir tādi, kā es tagad vairāk. Ja? Par to es esmu ļoti gandarīts. Tā kā tik vienkārši jau nebūs, kā te, kāpēc tik ātri grūži cauri van der Leyen. Parasti jau to darīja kā? Nu, septembrī, oktobrī. Tagad ir jau 18. Tas būs slēgts balsojums. Nu, paskatīsimies. Sakiet, ar Latvijas kolēģiem minētā WhatsApp grupa, ko minējāt izveidot, vai esat rosināt izveidot? Es jau visos sociālos tīklos rakstīju. Mums tur ir jauni, talantīgi cilvēki. Rēnis Pozņaks, nu, ja viņš izveidos, es labprāt pievienošos. Pats par adminu neiesiet, jā? Nu, manā cienījumā vecumā uzņemties jaunu cilvēku darbu. Pietiek, ka es māku ar to apieties. Manā telefonā ir kādas 50 WhatsApp un arī Telegram grupas, sākot ar politiku, partiju, golfu, basketbolu un tā tālāk. Nu, es zinu dažus saimes Eiropa parlamenta deputātus, kuri neīpaši māk ar to apieties, bet, nu, iemācīsies. Nu, tieši tā. Beigās dzīve vēl uz priekšu. Par jūsu nonākšanu Eiropas parlamentā, nu, tomēr pirmo reizi, vai jums būs kāds nu, nosacīts, varbūt jau ir bijis, nu, ka ceļvedis vai kā to varētu saukt, kas palīdz šo nu, visu specifisko varbūt Eiropas birokrātijas vidi iepazīt, vai kā jūs tur jūtaties, vai esat jau kaut ko sagatavojis? Es nezinu, daudz es stāstīju, kad vajadzīgs tur gads, lai iepazītos. Es, man liekas, esmu pie iepazīties pabūdams pāris reiz Briselē. Es neredzu tur nekādu briesmīgu sarežģītību. Cita lieta, kad ja būs van der Leyenas komanda, tad nekas jau nemainīsies. Taču bija pirms vēlēšanām tā runa, kad samazinās birokrātiju, tur samazinās to spiedienu uz valstīm neatkarīgām no Eiropas komisijas. Ja būs van der Leyen, turpināsies tas pats. Birokrātija, kreisums, migrācija, tas viss un liberālisms. Tā ir tā Eiropa, kas man nepatīk. Neticat, ka ir solīts kaut kāds fokus vai kursa, teiksim, pavērsienas iepretim iepriekšējiem sasaukumam, ka tomēr tās prioritātes, ko arī vērtējot vēlēšanu rezultātus un vēlētāju izvēles, nāktos respektēt un nu, koriģēt to kopējo makrovīziju. Es domāju, ka labējie spēki tomēr pieķersies klāt gan klimata un zaļā kursa revīzijai, gan migrācijai. Tas viss būs. Un pašlaik notiek liela sagrupēšanās, pārgrupēšanās labējo spēku spārnā. Protams, svarīgas būs, kā beigsies Francijas vēlēšanas parlamenta, kas sestdien būs un pēc tam otrā kārta 7. Jūlijā. Un šobrīd Le Pen's partija ir prognozē ļoti lielus panākumus. Varbūt, ka Le Pen būs nākošā Francijas prezidenta. Nu, tas ir vēlētāju izvēles jautājums, jā. Bet nu, jūs prognozējat lielu to strateģisko pavērsienu labajo spēku arī iespaidā un arī, ko arī pat von der Leyen teikusi, nu, ka zaļais kurss jau nu, nebūs numur viens droši vien, bet drīzāk drošības jautājumi. Tā kā protams, ka par drošību runā visu un no Latvijas visi 9 deputāti ir par finansējumu palielinājumu drošībai. It sevišķi Austrumu valstīm, kas ir tu Krievijai, par to nav šaubu. Jāatbalsta Ukraina un jāatbalsta Latvijas drošība, bet tas ir tikai viena neliela daļa. Bet pārējā revīzija, ka jūs sakāt, nu, tā nav īsti liels pārliecības. Nu, taču vajadzīga, jo Eiropas konkurētspēja, ja paliks van der Leyen, mēs turpināsim atpalikt no ASV, no Ķīnas, ārprātīgi atpalikt. Un Eiropas konkurētspēja, tas ir pamats un ekonomika. Tad es jaušu faktiski, ka jūsu balsojums jau ir zināms attiecībā uz von der Leyen. Nav šaubu, es būšu pret von der Leyen. Viena lieta, ko tomēr mēs gribētu pavaicāt, kas ir, nu, iespējams, jau jūs ārpus tagad kompetences, bet nu, pagaidām vēl tomēr nesat ieņēmis šo te mandātu Eiropas parlamenta deputāta, bet par pašmāju politikā aktuālo tādu kūsājošo nodokļu jautājumu, kas nu, diezgan vibrē sabiedrībā. Nu, teiksim godīgi, jau vairāk nedēļas. Tie nodokļi, ir tā ir tikai neliela daļa. 15 nodokļi, tas faktiski, nu, tas nerada to galveno problēmu. Pirms 5 vai 6 gadiem bija mums tāds premjers, kurš paziņoja, ka naudas ir tik daudz, kā vēl nekad nav bijis. Tad man uzaicinājusi TV24, es toreiz biju neatkarīgs cilvēks preses klubā, un tad es pateicu tā, tas cilvēks ir drusku vaiprātīgs, kas tā runā, jo mēs piedzīvosim to brīdi, kad naudas būs tik maz, kā vēl nekad nav bijis. Un tagad tas brīdis ir pienācis. Un tas nav nodokļos, tas ir uzņēmējdarbības vīde, nodevas, birokrātija, ierēģi daudzums, viss tas ārprāts, kas ir radies, sākot pēdējos 5-6 gados aizņemšanās, tas ir radījis to
to katastrofālo situāciju budžetā un valsts ekonomikā. Tad nodokļu celšana nebūtu tā īstā iespēja izvēle, kā to risināt? Pat vienu centu palielināt nodokļus, mēs tikai pasliktināsim situāciju. Un es arī vienmēr esmu teicis, un es esmu pārliecināts, un pēc diviem gadiem mēs atcerēsimies to, ko es šeit saku, kad būs jaunas vēlēšanas. Līdz jaunām vēlēšanām nekas labs nebūs, paliks tikai sliktāk Latvijas finanses sistēmā un Latvijas ekonomikā. Nu, tas arī tāds, jā, jūs iedoklis par šo, redzēsim tiešām, kā virzās, bet notlikušās pāris nedēļas līdz Eiropas parlamenta jaunā sasaukuma darbām, tad jums cik intensīvs tas grafiks pašam šobrīd? Nu, ļoti intensīvs. Man, kā saka, tiem, kas it kā tur brauc uz Briseles linkot, ja, man jau ir pazvanījuši cilvēki tādi, kuras, pa tādām tēmām, pa kurām es pat nevarēju iedomāties, zemnieki. Nu, ļoti daudz interesants tēmas, viņi saka, mums tur ir lobisti, kuri tur cīnās par to un to, ja. No rīta līdz vakaram zvanu, tā kā. Ierakstāt visu mobītē liekat idejas iniciatīvām dažādām. Būs interesanti.